Re! Viss ēters ir te! Vēlēšanas nozīmē ne tikai iepazīšanos ar jaunām sejām uz politiskās skatuves, bet arī atvadīšanos no jau ierastiem personāžiem vismaz uz kādu laiku. Tā piemēram valdībā no 14 ministra kabineta locekļiem tikai 4 vēlēšanās ieguvuši vēlētāju uzticību darbu turpināt. Plašāk Ģirta Zirbuļa reportāžā. Apvienībai attīstībai par paliekot zem 5% barjeras izredzes strādāt nākamajā valdībā zaudējuši šī politiskā spēka pārstāvi. Iekšlietu ministrs Kristaps Eklons, aizsardzības ministrs Artis Pabriks, veselības ministrs Daniels Pauļuts, kā arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs. Es vēl esmu jauns un laiks rādīs un skaidrs, ka šo ar šo te dzīvi nebeidzis. Vienlaikus ir pilnīgi skaidrs, ka vienā vai citā amplua es turpināšu pildīt savus pienākumus un savu darbu no vislielākās apziņas. Gan skaidrs ir, ka visdrīzāk uz ugunsdzēsības dienestā vairs neatgriezīšos. Tas dzīves posms man ir pagājis un savu. Artavu esmu dienestā ieguldījis un drīzāk laikam ir jāmeklē jau jauna izaicinājuma gan profesionālā, gan emocionālā ziņā. Tāda paša iemesla dēļ valdības māja drīzumā pametīs partijas konservatīvie pārstāvi. Tieslietu ministrs Jānis Bordāns, izglītības ministra Anita Muižniece, labklājības ministrs Gatis Eglītis un satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Es nedomāju pamest nec partijas, nec aktīvās politikas aprindas. Mēs gatavosimies nākamajām vēlēšanām, kas būs Eiropas parlamenta vēlēšanas un pēc tam arī pašvaldību vēlēšanām. Valdības māja visticamāk būs jāpamet arī finanšu ministram Jānim Reiram. Kaut arī viņa pārstāvētā jaunā vienotība vēlēšanās uzvarēja, Reiru vēlētāji ar svītrojumiem nobīdīja no pirmās uz 4. Vietu Zemgales sarakstā, atstājot uzreiz zem svītras. Jaunās vienotības valde pēc vēlēšanām nolēma, ka uz ministru amatiem nevirzīs Saeimā neievēlētus politiķus. Es domāju, ka tā ir laba prakse, jo ja sabiedrība ir tik ļoti, viņš tomēr bija nevis kaut kāds numur 3, 4, viņš bija vesela vilcējs saraksta. Un šajā gadījumā nav tās uzticības, nevajag mācīt sabiedrību, ko viņa zina un ko viņa nezina. Viņa zina, tomēr vēlētājā ir jāieklausas. No pašreizējiem valdības locekļiem vēlētāju uzticību ieguva jaunās vienotības pārstāvi premjers Krišāns Kariņš un ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs, kā arī Nacionālās apvienības pārstāvi ekonomikas ministra Ilze Indriksone un kultūras ministrs Nauris Puntulis. Savukārt Nacionālā apvienība pārstāvošais zemkopības ministrs Kaspars Gerhards Saeimas vēlēšanās nestartēja. Pārmaiņas sagaida arī Saeimas deputātu rindas. Saskaņai paliekot zem 5% barjeras, Saeimu pametīs Jānis Urbanovičs, kurš strādājis visos parlamentu sasaukumos kopš neatkarības atjaunošanas. Ģirts Zvirbulis, Andris Priedītis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.